par šito gadu. Nu, pagaidām dotajā brīdī ir kā ir. Gribās jau labāk, bet nu, neko darīt. Galvenais, kad puiši cīnās, to var redzēt. To, kad nesanāk, kad ir kaut kādi momenti, kad vienkārši veiks mums nav. Tas ir un bet, nu, es domāju, kad ar laiku tas viss būs. Personīgi mans domas ir tāds, ka nu, tomēr mums pietrūkst tāds kapteins, tāds tā kā ozoliņš, teiksim, kurš varētu riktīgi padriģēt, arī tos pašus spēlētājus pabakstīt citreiz tā rūpī. Un es domāju, ka tas ir viens no faktoriem arī, kāpēc mums dotajā brīdī it kā neiet. Es nāku uz spēli kā tādu. Rezultāts jau uzvar, super, zaudu. Nu, ir tā, grūsniem iekšā paliek, bet nu, nekas. Nākamā spēlē atkal lai un sāk jau domāt jau no nulas, kad gan jau uzvarēsim. 2004. Gadā, kad satieši sākās, mēs ar vienu draugu aizbraucām, un All-Star spēle bija. Nu, mēs ko ar draugu iebraucām masku veiklā, kaut kādu fīču jāuztais vienkārši tāpat. Nu, ko mēs vienkārši tāpat tupi sēdēsim? Es domāju, ka tā ir vēlna maska, nevis ragana. Ja? Atbraucām uz to spēli, visi tur sēž tādu baigi. Piecēlos kājās, sāku tur skraidīt apkārt, tur vienkārši. Visiem sāku patikt, nu, kāpēc gan ne? Pēc tam atbraucām uz Ogri. Ogre jau, teiksim, jau iegāja maska. Es jau pēc tam tikai piepirku klāt, teiksim, visādas ķīveres tur. Tā maska bija domāta, lai iebaidītu pretiniekus, kā arī tos pašus tiesnešus. Bet tagad viss ir aizgājis pavisam otrādi atžgāni, teiksim. Es esmu par to, ka tikai par savējai, lai tikai celies. Pārējie, godīgi sakot, tie pretinieki man neinteresē. Tie tiesneši, nu, ir brīžiem, kad, teiksim, uzrauju, teiksim, uz nerviem, kad kā, nu, tā var tiesāt visai pret mums, ja. Bet tagad tā maska ir reāli pavisam apgriezusies pavisam atžgāni par to, ka, nu, ja jau paši pat maz bērni, teiksim, iet un tevi apķer. Un briesmīgi tā maska ir, bet tad pat laikā kaut kas tomēr ir tāds, tāda konfekta, kad tomēr piesaist. Vienreiz satiku Znaroku pludmalē, vasarā tas vēl bija, kā 2 gadu atpakaļ. Vienkārši sēdēju pludmalē, neskāpēc man maska nebija, bet Znaroks mani atpazina jo, un piegāja klāt, un mēs tā sirsnīgi pļāpājām. Un viņš saka, tu zini, ja tev būs vēlme uz Dinamo Maskavas spēlēm būt kaut. Tad, kad viņš vēl bija treners, Dinamo Maskavas galvenais treners, tad, ja tu gribi tikai lūdzu, zvani, darbojies tāpat kā Rīgas Dinamo, un kaut te, tad, kad viņi arī play-offā tur cīnījās, viņš saka, brauc šur, tu mums esi vai, nu, tu nebūs liekas, teiksim tā, un brauc, nav problēmas. Krievijā bišķi savādāk fano, faktiski nefano pēc būtības. Tā kā viņš, tā kā mēs šeit ārdamies, ja, pozitīvā nozīmē, nu, viņi dēļ tā jau citreiz citi faktiski vispār brauc uz Rīgas, uz Dinamo spēlēm, dēļ izbaudīt to atmosfēru, ko mēs pasniedzam. Nu, es vienkārši esmu tāds cilvēciņš, kurš palīdz, mēģina palīdzēt atvērties citiem. Nu, manā skatījumā, ja tu nāc uz spēli, tad izlādēji savas emocijas. Nu, esi, teiksim, atvērtāks. Un tā ir vienīgā viena no tām vietām, kur tu var atstāt arī savas negatīvās emocijas. Un ja cevišķi, ja mūs jau uzvar. Man jau pilnīgi pēdējā laikā vispār pietiek iet sektorā un pacelt rokas. Ja pirms tam, jā, man tur vajadzēja kaut ko pierādīt tiem līdzjūtējiem, tad tagad man pilnīgi pietiek, ja kāda muziša skan vai arī tādā pat laikā fan sektors ļoti skaļi atbalsta. Nu, tikai pat neko teikt, neko nevajag. Vienkārši parādīt, ko līdzjūtējiem ir jādara, teiksim. Jāplaudē rokas, ok, viņi plaudēs, teiksim. Viss vieglāk atsaucīgi tieši skolnieki, kas ir tiek aicināti, un tas ir... Tiem pat vispār neko nevajag teikt, teiksim. Tiem kaut te un aiziet visu. Nu, no spēlētājiem tāds kurios, godīgi sakot, bija, kad arī apmeklēju vienu no hokeja klubu Rīgas spēlētājiem, spēlēm. Un tur spēlē ne Baltkrievijas laikam, no Baltkrievijas komandas pret mūsējiem, un arī spēle it kā beidzās, un arī tie spēlētāji slido nost, un tad viņš arī tur ar žestiem visu man tur arī tur it kā tur uzbļā, un pasūtīja 3 mājas tālāk ar visiem žestiem. Brauc mājās, zvans, nepazīstams numurs, paceļ. Es pat tagad man ir tā patīkama sajūta atcerēties. Viņš atvainojās man. Es teiktu, sorry, man nebija taisnība. Nezinu, kā viņš dabūja to telefonu manē un numuru. Un vai nu viņiem tas tie treneri redzēja, jo treneri tiešām, jo viesi ir blakām faniem, tas ir piņķos. Un tad laikam tie treneri vai nu novērtēja, kad nav pareizi, vai lika tam džekam atrast to numuru manējo, ja, un atvainoties. Tas tāds viens no patīkamākajiem variantiem bija, kad
tas tāds ir, ko atcerēties. Šis gads vispār, godīgi sakot, pāršāju pārteiksim, tas pats Somijā, ja, no 0,5 es pats biju, nu, pirmais beidzās, otrais beidzās, 0,5 izgāju koridorā, viss tādi, nu jā, ienāca iekšā. Turpinām jau tālāk atbalstīt, kur tam, jā, nu, tu esi tāpat es atbraucis, teiksim, uz to pašu Somiju, ne jau tāpat vienkārši sēdēt rokas klēpī salicis. 5-5, tad jau jā, tad jau viss jau piecēlās un aiziet gāja viss, nu, viss, pat līdzjūtēji, zinu, nu, jūta, kad tomēr zemapziņā, kad varam uzvarēt un darījām visu un plaudējām un ko tikai tur bļāvām. Citi pat man personīgi arī nākamajā dienā pat parunāt nevarēja. Gribu novēlēt līdzjūtējiem, ne tikai līdzjūtējiem, visiem pāriem, lai optimismas nepazustu. Nākat atbalstīt jebkuru, ko man nav obligāti tikai Dinamo. Jebkuru, vienkārši. Esat pozitīvi un galvenais negācijas atstāt mājās.